jau visiem. Rens, spēlēsim San Andreas. Fucking funny montāži. Tā, es nezinu, kas ir tas tāds ir vispār. What the fuck? Pēc ko es esmu pēc kaut kā dīvaina aģena? Es ir fucking... Armies kā viņiem vārds. Es nāc vēgā, es nemāk pateikt labā. Tā tā, kas pēc sūriem. What the fuck? Wuuu! Jo, kā ir? Tad tā ir diezgāt. Kur jūs smūkas? Jums negrib šaut? Es tikai jums ir biešaut. Jums nešaus, nebaidās. What the fuck? Es esmu parīkoju. Citu ieroci, please. Tā. Fucking. Ņēmam. Kā var ņemt mašīnu? Laikam fēr burtiņš. Jep. Dāvai. Fucking ņemam radio. SVH? Oi, tāds nav. Yeah. Bam, bam. What the fuck? Es fucking braukt ņemam. To sen jau zina. Oi, ir rampiņš skatās. Motherfuckers. Oh, what the fuck? Es domāju, būs foršāk, bet nok. Mala! Te domāts fucking man braukt nejā, jū. Ušit, cik es fucking... Motherfuckers! Skaties, kad brauc cilvēks, ai, ka neredz to. Tā, kas teju? Damn! Ušit! Mala! Braucam pa kalniņu. Eko mēs! Kā ieteicīja? Vai? Es nešau. Tas bija nerf. Nerf pistolīt. What the fuck? Vienkārši fucking... Viņiem notiek galvājās fuck this shit. In this moment he fucked up. Fuck you. Wow, fucking Matrix! Šito taču īstā jāmir. Kas tas tāds? Ej prom. Move, bitch! Mālā! Ej mālā! Davai, nu davai, es tev nogrūdīšu ārā. Heee, stupid bitch! What the fuck is this? Lai kā pamāram. Fucking... Es ir fucking ninja, hua! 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 Wow, viņi grib kauties? Damn! Oh shit! What the fuck? Boom! Rip extra deep. Ej, kur tu mūc? Wu. Es ir fucking ninja šitā. Visi lūdzu, you dead, my friend. Oh yeah. Motherfuckers die! Unicorn zombie apocalypse.